Pedagoģa arodbiedrības vadītāja Inga Vanaga ir teikusi, ka šī gada mācību gada kontekstā viņa redz vairāk sliktu ziņu nekā labu ziņu. Un viena lieta, ko viņa noteikti domā, nu šī gada valdības lielā prioritāte, drošība, nu tā pati par sevi automātiski neietver pedagogu. Algas mēs zinām, ka no janvāra ir jābūt ne tikai solītajam, bet ministru kabinetā lemtajam vēl šim pēdējam pedagogu atalgojuma celšanas solim. Tāpat jāstājas spēkā jaunajam skolu finansēšanas modelim, kas ietver arī slodžu balansēšanu, un tam visam kopā vajag vēl 111 miljonus eiro. Jūs pati jau esat daudz saņēmuši jautājumu par šo, sakat, ka jums tā ir absolūta prioritāte, bet nu redzēs, kā tajās budžets sarunāsies. Vai jums ir jebkādi pozitīvi signāli, tomēr no savu partijas biedru finanšu ministra, par to, ka šī nauda vismaz daļai būs? Jūs zināt, tad, kad jums kāds mēģina uzlauzt durvis un jūs dusmojaties, ka popcorn aparāts nestrādā, droši vien, kad ir jāsaprot, kas ir svarīgāks. Un tas, ka šobrīd valstī iekšējā un ārējā drošība ir pirmā prioritāte, man liekas, ka to neviens nenoliegs. Jautājums par skolotāju atalgojumu man vienmēr būs ļoti augstā prioritātē, un šobrīd diskusijas ar Finanšu ministriju par to, lai no tā fiskālās telpas, kas ir pēc drošības vajadzību nodrošināšanas, nākamais solis uzreiz ir skolotāju un programmu finansējumu skolā, kas izlīdzina tātad šo netaisnību, kas attiecās uz reģioniem, man ir nu, pati augstākā prioritāte, un es par to iestājos. Un vai ir signāli šobrīd, nu, zinat kā, ir budžeta diskusija pats karstums, tiklīdz būs šī ziņas, es noteikti tās paudīšu, bet vienkārši, man liekas, ka brīžiem mēs nesaprotam, cik nopietnas ir stāsts par drošību. Nu, drošības finansējums jau nav vienīgais. Var, protams, skatīties ar jūs citām budžeta pozīcijām, kas tiek samazināts par labu kam citam, un tomēr jūs sakat, tā tad pēc drošības vajadzību nodrošināšanas uzreiz nākamais. Vai tur kaut kas paliek šobrīd pēc drošības vajadzību nodrošināšanas? Tas, ko dara Finanšu ministrija, un ar to no, tas droši vien vairāk jāprasa viņiem, bet tā viņu darbība, un arī mēs šobrīd vācam no visām ministrijām, skatoties, kādā veidā salikt šo budžetu, es domāju, ka tiks atrast risinājums, lai nodrošinātu gan atalgojumu pieaugumu, gan šo programmu finansējumu visu sekšanu. Bet, protams, tas ir laika jautājums no tāda konteksta, ka Finanšu ministrija arī pie tā ļoti intensīvi strādā. Bet es vienkārši vēlreiz akcentēšu, arī mēs savā saturā daudz runājam par ģeopolitiskās situācijas stabilizāciju, valsts aizsardzības mācību, vēsturi un sociālā zinība nodrošināšanu. Bet šis ir ļoti nopietni. Drošība ir šobrīd mūsu tā kā, pāri visām svarīgākā prioritāte.